Laidis profesionālajā vidusskolā aizvadītās darba nedēļas izskaņā notika valsts mēroga biznesa plānu konkursu. No 15 dalībniekiem 6 tika izvirzīti finālam. Izstādē skola 2012 Rīgā Ķīpsalā. Biznesa plāni tiek rakstīti katru gadu, lai jaunieši varētu apgūt prasmes veidot uzņēmumu, domājot gan par piedāvāto preci vai pakalpojumu, gan arī iemācoties plānot izdevumus un ieņēmumus. Tāpat jaunajam censonim jāpadomā arī par reklāmu un uzņēmuma tēlu. Šodien ir tā dubulta atbildība audzēkņiem, kuri uzstājas, jo principā viņi nopelna šo iespēju nokļūt un varbūt pārstāvēt savu skolu un tādā veidā arī tā kā pozicionēt sevi, ka viņi ir 6 labākie no visas Latvijas, no visām profesionālām skolām. Katru gadu profesionalitāte ārkārtīgi pieaug, un tad šodien arī prezentācijas, produkti, ko viņi prezentē, man liekas, ir tiešām ļoti labā līmenī. No 15 pretendentiem mājinieka godu aizstāvēja Juris Mūrmanis un Baiba Eglīte. Juris piedāvāja vakara vadītāju pakalpojumus, savukārt Baiba uzolzīja kafiju. Tā biznesa ideja būtu dzīvot spējīga? Protams. Jo viņi var piedāvāt arī kafejnīcās, viņi nodara kā lielisku dāvanu, uzlabo arī veselību. Bet tās izmaksas nav pārāk augstas? Nē, viņi ir. 100 grāmi ir lats 58. Atraktīvais pasākuma vadītājs Juris Mūrmanis, kura biznesa plānā arī bija paredzēts pasākuma vadīšanas pakalpojumu sniegšanu, izpelnījās žūrijas ievērību un kļuva par vienu no 6 pretendentiem, kuri prezentēs profesionālo izglītību izstādē Rīgā. Par nosaukumu MJ, varbūt kāds idejas galvā, esmu izdomājis šo īpašo atšifrējumu, kas ir apzīmējums no popkarali Michael Jacksonu, leģendāro basketbolistu Michael Jordan vai vienkārši mani, Mūrmani Juri. Es domāju, jā, ko sakritību, ko tu vēl izdomās, bet mans palīdzis tiekties uz maniem mērķiem. Arī rēzeknieša Kaspara Vanaga ideja par orientēšanās veidu spēlēm brīvā dabā žūrija novērtēja atzinīgi. Tādēļ arī latgalietim zaļā gaisma profesionālās izglītības prezentēšanai Ķīpsalas izstāžu zālē. Man kā 19-gadīgam jaunietim vēl joprojām galvā skan tās vēlmes, ko es vēlējies pirms 10 gadiem, un paspēlēt kādu dārgumu lāžu meklētāju, pirātu mežā paskraidīt vai patēlot spiegu. Žūrijas uzdevums nebija no vieglajiem, jo katrs jaunietis pie savas biznesa idejas bija piestrādājis cītīgi. Man vislabāk patika tas, ka jaunieši ir ļoti droši. Viņi ir pārliecināti par sevi, viņi ir pārliecināti par savām idejām. Un parasti saka jau tā, ka drošajiem pieder pasauli. Un par šodien tieši to var teikt drošajiem pieder pasauli. Komerczinības skolotāja Olga Blumbaha atzina, ka Laidzes profesionālā vidusskola savu tēlu aizvadītajās 2 dienās ir aizstāvējusi gods godam. Pēdējo 3 nedēļu laikā pa Laidzi ir gājis kā pa čadīgu skudru pūzni. Mēs esam līmējuši, zīmējuši, mēs esam rēķinājuši, mēs esam balvas gatavojuši, mēs esam gatavojuši diplomus un visu. Un man gribas teikt paldies pilnīgi visiem, kas iesaistījās, jo manuprāt mums būs izdevies. 6 veiksmīgākie biznesa plānu autori no Laidzes, Rēzeknes, Jēkabpils, Valmieras un Rīgas vēlreiz kopā tiksies Ķīpsalas izstāžu zālē no 1. Līdz 4. Martam. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.